tātad par gaišiem cilvēkiem, īstenībā. Spoguls. Īstenībā baigi interesantā lieta ir viena, kad man jāuzliek spoguls, lai es varu sākt. Ka ir cilvēki, kuriem ir tieši ļoti izteikta tā gaišā enerģija. Un es atceros, te bija nesen tas channelings ar nu nevien kā channelings, nu es tā kā pats gribēju sazināties ar māti Mariju. Drīzāk bija tā, es prasīju, vai nevaru kaut kāds gaišs atnāk. Gaiša būtne. Un tad bija tā, kad ir ļoti tāda patīkami, gaiši, baltene. Enerģija, kas uzreiz ir, šis cilvēks ir ļoti jauks, ļoti sirsnīgs. Un, nu, krasniet, tā informācija, es jau viņu vienreiz stāstīju. Bet vairāk tagad tiem gaišiem cilvēkiem, kad tagad atceros kaut kad ļoti, ļoti sen, kaut kāds 10 gadus atpakaļ, es ļoti daudz ar to labdarību nodarbojos, pie cilvēkiem visādiem braukājāmies, pārtiku vadājām. Tagad man to brālēns palīdz tā kā vairāk organizēt. Un tad bija viena meitene, kas palīdzēja, ļoti, ļoti gaiša, enerģija. Bet par to gaišu enerģiju es tikai tagad to saredzēju. Nu tagad viņu vakar vai aizvakar uzrakstīja. Tā, labi beigsim tīrīt, lai var parunāt. Un tas stāsts ir tāds, ka tagad viens cits stāsts, ka divreiz jau šitas ir. Varbūt pat trīs reizes, varbūt trešo reizi tikai kaut kur dzirdot, kad pāris ir kopā, bet tas ir vispār cits stāsts tagad, ne par to meitene. Pāris ir kopā, vīrietis ir ļoti sirsnīgs, ļoti ģimenisks, ļoti, nu, es nezinu, kā lai pasaka, bet tā sieviete grib no tā vīrieša atšūties un aiztīties projām. Bet tagad viņa aiztinās, atšujās, pasaka, viss ir finišs, beidzies, vīrietis uztais pašnāvību. Nu, vienalga pakarās vai vienalga kā. Un pašnāvību gadījumi īstenā ļoti bieži ir bijuši, par to varētu atsevišķi stāstu uztaisīt tieši par pašnāvībā. Es nezinu, no cik to pašnāvību gadījumus, kurus es tur skatījies esmu, ir, nu, varbūt 70% ir tieši tas, varbūt 50% ir tieši tas, ko es tagad gribu pastāstīt. Nu, vismaz manā saskarsmē, varbūt citur ir savādāk. Vīrietis ļoti sirsnīgs, bet tā viņa sirsnība ir veidojusies no tā, ka bērnībā ir jūties ļoti vientuļš. Viņš ir ļoti introverts, nu tā lai pasaka. Tagad, kad viņam tās attiecības jūk ārā, tās attiecības bija vienīgais, uz kā viņš gāja. Tā bija viņa tā kā skaistums, tas viņa, nu, es nezinu, tas viņa ģimene un bērni, tas bija viņa, nu tas bija viņa. Viņš tā kā bija gatavs visu tam atdot. Un, nu, jā, nu tie cilvēki to nenovērtē, bet tas ir ļoti bieži, ka cilvēks nenovērtē to, kas viņam ir dots. Nu jā, nekas nav vajadzīgs, viss attiecības beidzās. Un tas vīrietis uztais pašnāvību, bet kas ir viskrutākais, ne, bet visinsanākais, ka viņš joprojām viņu attiecības joprojām turpinās. Un tad sākās otrais rauns, kad sieviete savu uzstājību, savu stingrību, joprojām tagad tā stingrība visa nāk atpakaļ ar bailēm, jo viņi baidās. Un, krās, jā, tas ir vēl viens veids, kā no channelinga, ko esmu sapratis, kad attiecības ir ļoti specifiskā veidā atspoguļo to pašam sevi. Un tad ir šie cilvēku, nu nezinu, sauc to kā grib karmiskiem riteņiem spēlēšanām, kur viens ar otru dejo. Viņi faktiski ne jau viens otru ienīst vai mīl, viņi viens ar otru dejo, ir satavušies rokās un dejo visādos veidos. Vēl viena lieta, ko es atceros, gribas laik pateikt. Enrico, kā viņš teica vienreiz, vēl viena stāsta, viņš ir pa citu tēmu. Nav tāda slikta pieredze uz zemes. Nav tāda. Nav arī tādi sliktie notikumi vai slikties gadījums. Tāds nav. Šis gadījums vienkārši, šis gadījums ir ļoti skaists, unikāls gadījums, kas liek tev pašam iegūt šīs pieredzes, kuras savādākā veidā nevarēja iegūt. Un pašam pastīties uz sevi,
no cita skata punkta, no cita skata punkta, līdz ar to visas pieredzes ir pozitīvas. Jo man tā piedrīkst, es Enrico pozitīvisms, es nevaru izturēt. Es kaut kādu, nezinu, cik mēneši jau neesmu sazinājies, un ir tā, oh, kā man pietrūkst tas eliksīrs. Nu jā, tagad pa gaišiem cilvēkiem nāc vairāk uz priekšu. Un tas kaut kā, šis sižets kaut kā savēdā tā gaišajai meitenei, kaut kur tālāk, kaut kāds šāds gadījums līdzīgs notikās, un tad mēs tur apmaiņamies informāciju, un tad es sāku runāt par to, ka es tagad cilvēkiem auras, nu tā kā saskatu ļoti bieži. Bet tas nav tā kā, tu viņam redzi kaut kādu varavīgas riņķī, tas ir tā, ka tu viņu sajūti, tu viņu redzi, un uzreiz, piemēram, nu piemēram, daudzos gadījumos ir sievietē uzreiz kājas parādās, nu piemēram, pelēcīgas, un viss iegurnas pelēcīgas, uz tagad ar pelēcīgu miglu, tā kā mākonas gaisā, un ja viņš ir izkliedēts, tas pāries, ja viņš ir blīvs, rītīgi blīvs, tāds, tad tas ir liecināt par kaut kādu veidu vēl, nu, varbūt, ka tā viņš jūt to ķermeņu daļu tur. Un tad ir, nu jā, un tad es piesim tam kājām un to iekurni, kad maskustība ir, ka vajadzētu vairāk ar kustību nodarboties. Un pelēcīgs automātiski šaubās par visu kaut ko. Tā pelēkā krāsa, vispopulārākā krāsa, ko es redzu vispārībā. Un bet, ka šaubas neticība neziņa vispārējais. Man liekas, pelēcīgums ir visforšākā krāsa, jo tad var visvienkāršāk cilvēks iespaidot un cilvēks pats sevi degradēt. Nu jā, un tad es nesaku, nu jā, nu es tagad skatos to divu cilvēku bildes, raksturoju šito cilvēku, ko viņi iedeva, raksturoju to cilvēku, ko viņi iedeva. Nu viņi tā, jā, tas viss tā ir, un viņi tā prasa, pasaka manu auru, vai tu var redzēt, ieraugi viņas bildi, un uzreiz, nu jā, tu gadījumā vakaros nesēdi, nu, ne jau katru vakaru, bet tu gadījumā vakaros nesēdi pie, nu, nezinu, tā kā pie svecītes, nu, es tā kā pārspīlēju, un tā kā nesarunājies ar eņģeļiem, viņi saka, jā, es saku, nu, tava enerģija, nu, sit man nost ir copy-paste Marijas enerģija, nu, māte Marija, un viņi saka, nu, ka viņa bija baznīcā, viņai, tā kā, mācīties kaut ko prasīt, kaut ko par viņas eņģeli vai kaut ko, viņa uzreiz pateica Marija. Un tad tā, ok. Par ko es gribēju stāstīt, ka ļoti liela rezonance ar to ir. Un tagad par gaišiem cilvēkiem. Un jā, viņai virs galvas ir gaiša enerģija, un sirdī ir rīktīgi gaiša enerģija. Nu tā gaiša enerģija, viņa pat sevī to informāciju. Tev ir saikne. Tev ir saikne. Ļoti izteikta saikne. Un tad viņi prasa, nu jā, bet man nepatīk ļoti strādāt tajā vietā, kur es tagad strādāju. Un uzreiz info, ka tev jau dzīve, nu tavs dzīve, nu tu, tavs gājiens ir pavisam citā virzienā. Nu tā kā, nu es tagad neteicu, bet nu man aizdomas, ka tev vajadzētu ļūt pa eņģeļu mēdīju, ka tev vajadzētu tās pozitīvās ziņas no augšas saņemt, pierakstīt un nodot tālāk. Nu līdzīgi tā kā man, bet tur vairāk tieši uz to rakstīšanu ir. Un man varbūt ir ļoti vispārināti tie channelingi, un tāpēc daudz saka, nu nevis daudz saka, bet esmu dzirdējis, vai viņš tur sazinās ar kaut kādu nezināmu čoku. Un es tā, ar kuru no tiem, ar kuriem saziņa ir bijuši nezināmas. Vienreiz kāds kaut ko man tur pat, ne jau tā kā man pārmet, bet nu viss tur komentāros. Nu komentāros viss kaut ko jau rakstu. Vispār tikai viens gadījums, man liekas, kaut tādu atceros. Ir, kad kaut kas pa vēsturi bija, un vai vispār tie informācija, ko es stāstu, var ticēt. Un tad es tā kā to informāciju bišķiņu apspēlēju, es tā domāju, nu pagaidu, nu ticēt. Pirmkārt, vēsturi neviens nav piedzīvojis. Otrkārt, ko nozīmē ticēt? Nu es tā baigi apstulbu, jā, bet ko nozīmē ticēt? Tas varbūt nozīmē to, ka, nu, ja piemēram, tas cilvēks grib ticēt kādai informācijai, tad ko nozīmē ticēt un kāpēc kaut kādai informācijai jātic? Un es domāju, ne, nu varbūt viņš ir ļoti daudz reiz vīlies informācijā, ko citur ir saņēmis. Un tad viņi izveidojusies vilšanās, un viņam ir baili kaut kam vēl uzticēties. Bet tie pašā laikā neviens jau to neliek kaut kādu informāciju ņemt, uzņemt, neuzņemt. Tas ir vienkārši, nu, vēl viens redzējums, nu, vēl viens redzējums. Un jā, nu, tad es tā vienmēr saku, bet šī ir tikai, nu, info, ko, nu, tā info, kam es pats personiskai cauri, nu, ka personiskas neesmu nekāds grāmatas lasījis, neko, tā ir tā vienkārši personiskā informācija. Un visu, ko var darīt, ir paņem labāko no tā, vai paņem to, kas ar tev rezonē. Un
tagad par rezonāciju. Un vispār no tā čanlīgas iemācies jaunu vārdu sintezē. Rezonē nozīmē, ka tas tev piesaista, sasaista. Tā enerģija tevi atbalsojās, izveido kaut kādu jaunu emociju, kas tev tā kā pietuvina. Bet sintezē nozīmē, tad, kad tā enerģija tevi veicina ķīmiskas miedarbības. Tas nozīmē, ka šī enerģija sintezē tavu organismu kristalizēties jaunās šūnās vai tu vielu sintezē, nu vai ka tā ir ķīmiska miedarbība. Un tad tieši tā enerģiskā sintezēšana vēl viens stāsts, bet par to citreiz. Un tagad par to rezonāciju, kad tā gaišās būtnes, gaišās dvēsās, kas mēs šeit esam, kura ir gaiša. Un daudz cilvēku, kuras sastopi, ir ļoti gaiša. Bet es nozīmē, ka viņi ir labāki vai sliktāki par kaut ko. Viņu būtība ir gaiša, būt gaiša. Un tiem cilvēkiem automātiski čoki vai līdzās ir tikpat gaišas būtnes, kā viņi paši. Tieši tāds pašas būtnes, kā viņi paši. Līdz ar to vēlreiz uz saikni nāk tās būtnes, kas rezonē ar tevis paša patieso būtību, ar tavu dvēseli rezonē. Tad bija kaut kāda vēl viena info, kas te braucu, bija, kad cilvēks ir piesaistīts sev jebkādu būtni, kādu vēlās. Bet vienīga atšķirība ir tā, ka jebkādu būtni, kādu viņš vēlās, nevar piesaistīt. Jo tas cilvēks pats izvēlēsies un pats jutīs, kas ar viņu rezonē un kas nerezonē ar viņu patieso būtību. Līdz ar to ir cilvēki, kuri vienkārši jūt tik lielu gaišumu no Mātes Marijas, tik lielu sirsnību no Mātes Marijas, piemēram, saziņā. Un viņi tas tā rezonē, viņi vēlas vēl un vēl un vēl. Un ir cilvēki, kuri sazinās jūt tādu gaišumu un tādu sirsnību no Mātes Marijas. Bet, Bet tad viņi sazinās ar kaut kādiem zeta rektikulija, tur cipīšiem ar kalašnikoviem, ar bazuhām, ar kosmos kuģiem. Un tad viņi tādi, cik tās ir krūta! Un tas ar viņiem rezonē. Un mums katram ir sava unikālā izpausme, sava unikālā būtība, kas mums katru kaut kādā veidā piesaista vai pievirza. Un tad jautājums, kāpēc rezonē? Var tagad tikai tāds minējums izteikt. Varbūt tas ir saistīts ar ģenētiku. Varbūt tas ir saistīts ar tavu dvēseli, jo tavu dvēseli nāk no tādas vietas. Varbūt tas ir saistīts ar to, kāda tev ir šī brīža enerģija tevi iekšā. Bet, kas attiecās uz dvēseli, dvēseli to gaišumu, mēs visi nākam no vienas vietas, mēs visi nākam no dievišķā tā patiesuma. Mēs nezinu, kā tu vēlāk pasaka, dievišķā patiesuma, lai tā paliek. Un ikviena pieredze, ikviena rezonance ir patiesa pati savā būtībā. Un tad vēlreiz, nav tāda lieta kā patiesa informācija, nav tāda lieta kā nepatiesa informācija, nav tāda lieta kā patiesa čoks, nav tāda lieta kā nepatiesa čoks, nav tāda lieta kā gaiša čoks, nav tāda lieta kā tumša čoks. Ir tikai tas, kas ar tevi rezonē. Un tas, kas ar tevi rezonē, ir tas ceļš, kur tu ej, lai vēl vairāk sevi saprastu. Jo, ja tā pastāmies tagad riņķi, nu, savu riņķi, patiesība par nākotni, patiesība par pagātni, uzreiz varam mest ārā. Jo viņi nekam nedara. Viņi vienkārši noslogo to prātu tagad. Ja vispār prāts tiek noslogots. Vai vispār viņam ir vieta, kur noslogot, es vēl nedaudz. Šobrīd vistuvākais brīdis patiesībai ir būt tev tagad. Būt tieši tagad. Tieši tagad šeit. Tieši tagad šeit un vērot visu, kas notiekās. Pat nemaz tā kā vērot. Ļaut visam notikties un izbaudīt to skaistāko no tā, kas tagad notiekās. Tad, ja tu esi šeit un tagad un izbaudi visu to, kas notiekās, tad arī nākotnē tu izbaudīsi to, kas šeit un tagad notiekās. Un līdz to, tas, kas tu notiksies, tas arī būs tikpat skaisti baudāms, kā tas notiekās. Un tur vēl viena lieta par to enerģisko redzējumu. Man viņš pavērās vaļā no dziļām meditācijām un čanelīga. Un es nedēļu, ka es tagad esmu kaut kāds baigais gaišrits vai kas, tur man jāiet sludināt un jāiet cilvēki nāk pie manī, mēs viņam līdz visiem palīdzēšu. Man galīgi nē. Bet ko es redzu, kā tas noteikti palīdz, ir, pirmkārt, es varu dalīties informācijā, kas man liekas ļoti vērtīgi. Man liekas, tas ir ļoti vērtīgi, ja cilvēki var dalīties personiskā informācijā. Personiskās pieredzēs. Kas iet no viņa izzināšanas ceļa, nevis no izlasītā ceļa.
Otrais, tagad ir tās channeling apmācības. Uzreiz var redzēt, kuriem ir galvas ļoti daudz enerģija. Vai uzreiz var redzēt tiem, kuriem enerģija pa daudz, viņi vajag izlīdzināt enerģiju. Man liekas, tas palīdz tiešā channeling apmācībā. Vai meditācijās. Kad meditācijas jāvada. Un trešais ir tagad cilvēks satiekās, kaut ko par sevi prasa. Tu funkši tā enerģija uzreiz izlien ārā. Un, okay, tev otrajā centrā ir savilkums, bet tas savilkums veidojas no neiecietības pret attiecībām ar to vīrieti, kas tev ir. Un tasreiz viss skaidrs, viss skaidrs. Un tas nav tā, ka tu no kaut kā ciet, bet tas vienkārši tu pats sev, nu, neiecietība. Tas ir pats ar sevi, tev ar sevi saistīts. Tā, ko es vēl gribēju teikt? Jā, un pa fórumu. Vai dienīgi, kāda brīnuma tur notiekās. Pirmais, ko es reiz gribu pateikt, ir miljonas informācijas, miljonas cilvēki. Tur visāds pasākums liek mājaslapā. Man jau iebildumi par tiem pasākumiem. Un vienīgais ir... Pirmkārt, es uz viņiem nevaru visiem noteikti aiziet. Man pat īstenībā pat arī neinteresē iet uz pasākumiem. Otrais ir... Pat nevis tā kā neinteresē, bet es labprāt pabūtu viens, jo es savos pasākumos esmu pārāk daudz notusējis. Otrs, kas ir, ka es nevaru uzņemties atbildību par to, ko tie cilvēki tur dara. Un ir cilvēki, kuri informāciju ļoti uzņem, ļoti uz sevi uzņem, un viņi tic visam bez mazai, nu viņi tā kā hopā. Un vai jebkāds tur ar jumta, bez jumta, ar vienalga kāda ideoloģija, kāda bībele salasījies, ir, tā vienkārši negribas vispār atbildību uzņemt par to, kas tur noteikās. Un tad es domāju, ja jūs liekat tur pasākums vai jūs kaut ko tur, skatieties, un vispār bija doma fórumā uzlikt tādu, ka tu apstiprini fórumā dalību un piekrīt tam, kad miera māksla vispār nekāda atbildība par to, kas tajā fórumā nenes, jo ne es vispār varu izlasīt tos rakstus, ne es vispār varu filtrēt. Nu, man pašam nav laika vispār tam. Ne arī man gribās to darīt, jo nu, katrs iet savu pieredzi, katrs izina savu pieredzi, bet miera māksla un to vidi, ko es tur veidoju, man gribās saglabāt tajā virzienā, kādā es to redzu, vai tajā virzienā, kā čuvaki to virzi. Un ja tā ir channeling apmācība, tad es vispār negribu uzņemties atbildību, vai veidu, kā citur kāds kaut ko dara. Man ir savs veids, ko es redzu, man ir savs veids, ko... Nu, vienalga, kādā ziņā, es negribu vispār atbildību uzņemties, tad es domāju, varbūt to fórumu jāierobežo, vai arī tie cilvēki, kas tur lastajā fórumā, tie ir lietotāji raksti to, kāds ir ielicis iekšā. Un tad ir tie... Nu, kādā ziņā par to fórumu, es tagad visu laiku domāju, visādi info, kas varētu darboties labāk, ko varētu tur integrēt. Visādas idejas ir, bet, lēnām kaut kāds pārmaiņas tur jāievieš ir. Laiks tīrīt mašīnu. Tīrīt nestiedoties. Un bija vēl viens aforisms, pareizies, man liekas, jau kaut kur teicu. Tad, kad vairāk gaisma tev ir, tad tu vairāk tos netīrumus saskati. Tad, kad vairāk gaisma sāk spīdēt mums, tad mēs visus tos netīros ekrānus sākam vieglāk saskatīt. Un tas attiecās uz sevi, tad, kad tu vairāk tuvojies gaismai, bet drīzāk, lai pat tuvotos, lai pat vairāk gaismu ielaist sevi, visi netīri ekrāni jānomazgā. Un netīrais ekrāns tavas bailes, tava nesakārtotība. Un tuvoties gaismai nozīmē tuvoties savai patiesai būtībai. Tad paldies! Varbūt tu vēlēsi mācīties channelingot, sazināties, savu intuīciju attīstīt, kā arī varbūt iemācīties saikni ar augšu, bet tu nekādīgi nevar ierasties uz semināriem. Tu droši vari nākt uz mājaslapu mieramāksla.lv un augšajā sadaļā atrast Enrico skolu. Un Enrico skolā ir gan saziņas apmācības video, kuras romānā skaities kā apmācības programmas. Un tieši apmācības, channeling apmācības programma ir sadalīta
vairākās klasēs, pirmā klase, kur ir vispār saziņa, kā saziņa notiek, kā var iemācīties sazināties, kā ir meditācija. Otrajā klasē ir jau tieši enerģijas attīstība, telepātijas attīstība, attīstīšana, arī meditācijas un vadītas meditācijas, tā lai pietuvotos gan indiļiem, gan arī, ja vēlēs sazināties ar aizgājušiem. Tad ir channeling apmācības programma, tie ir visi ieraksti, kas ir semināra klātienē, kas ir bijuši pēc apmācības programmas, semināra ieraksti. Tad ir čīna nodarbības, kur tu var mācīties sajust un vadīt savu enerģiju. Tad ir Enrico channeling ieraksti par dažādām tēmām. Tad ir Lindas zirniecības kursi un arī meditācijas. Un arī vienkārši semināra ieraksti. Tas viss mājaslapā mieramākslas.lv. Un arī droši var sakot līdzi semināriem, jo daudz semināri ir arī tiešraidis, tiešraidžu ieraksti. Un pie semināriem sadaļā droši var meklēt, kur ir meditācijas tiešraide 1. februārī 18.30. Tā ir meditācija, kur noliks online meditācija, vadīta online meditācija, tad ir viņš ir zamāk Enrico online channelingi, kur arī tu vari piedalīties tiešraidē, uzdot savus jautājumus un arī, nu, tiešraidis klātienē ar tos atbildes uz jautājumiem ir saņemt un klausīties tos ierakstus. Tas viss mājaslapā mieramākslas.lv, sadaļa Enrico skola un sadaļa semināri. Paldies par klausīšanos un lai jums lieliska diena!